Nezinu kā jūs, bet es gan zinu, ko es sagaidu no 2024. Gada. Pirmkārt, jau vairāk brīvdienas, Ivete Eliksen, tas bija veltījums tev. Tāpat es gribētu pavadīt vairāk laika bērniem kaut kur aizceļot un mana ikgadējā apņemšanās pazaudēt vēl dažus no šiem kilogramiem. Bet kāda apņemšanās citiem cilvēkiem, kādas vēlmes un gaidas? Iesim pajautāsim. Laimi, veselību, naudu sagaida. Pēc iespējas mazāk darba. Mazāk strādāt, vairāk pelnīt. Tieši tā. Gribas arī atpūsties kādreiz. Pēc šī Ziemassvētku maratona. Tikos ir svikātos. Mieru un veselību visā pasaulē, ne tikai Latvijā, bet arī visā Baltijā, Eiropā un visā pasaulē, visai mūsu planētai Zeme. Kad nekarautu, ir visiem būtu... Lai neviens vairs nekarotu un visiem būtu labi. Lai ir mierīgs gads, jā, skatīties, kā bērns aug, priecāties par jauniem sasniegumiem. Mazais sāka pierast pie bērnu dārza, viņš nesen sāka, un nezinu, turpināt tāpat kā pagājuši gadu labi darbā un mājās. Sveiki, dāmas, laimīgi jauno gadu! Laimīgi, jā! Pastāstīsim, ko jūs esat apņēmušās jaunā gada, vai kas tas galvenās vēlmes, ko jūs gribat no 2024. Sagaidīt? Mazāk strādāt. Jā, vairāk atpūsties, aizbraukt uz siltām zemēm, uz Indiju. Jaunieši, laimīgi jauno gadu! Es noteikti novēlētu visiem veselību. Tas ir noteikti pats pamats, jo bez veselības jau neko mēs vairāk nevaram. Ja ir veselība, tad pārējo mēs varam sasniegt paši. Bērni ir mans vienīgais svarīgākais plāns, bet nu, noteikti arī pašai sevi attīstīt. Sevi attīstīt noteikti karjeras ziņā un būt kopā ar ģimeni. Vairāk enerģijas, vairāk labu darbu un gaišuma ģimenē. Es pievienojos vīram Jānim un gribētos mieru pasaulē. Un vairāk būt klātesošai ikdienas notikumos, svētkos, jebkurā brīdī vairāk klātesošai. Tādas lūk apņemšanās, un mēs pilnīgi noteikti novēlam, lai izdodās. Laimīgi visiem jauno gadu novēl Ģirds Zvirbulis un Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.